Nedaudz vairāk kā mēnesis atlicis līdz datumam, kurā partijām jāizvirza valsts prezidenta amata kandidāti. Pagaidām lielākā aktivitāte vērojama opozīcijas vidū, savukārt pozīcija aizvien ir nogaidoša. Saeima šodien noraidīja opozīcijas partijas Latvija pirmajā vietā priekšlikumu nākamo prezidentu vēlēt aizklāti. Izskanēja arī negaidīti aicinājumi vispār atteikties no valsts prezidenta institūcijas. Plašāk par partiju viedokļiem izraugoties nākamo valsts prezidentu turpina Madara Līcīte. Lai arī apvienotā saraksta dibinātājs Uldis Pīlēns vēl nemaz nav izvirzīts prezidenta amatam, viņa kandidatūrai atbalstu paguvusi posta opozīcija esošā Latvija pirmajā vietā un stabilitātei. Ja pie šīm balsīm pieskaita vēl Zaļo un Zemnieku savienības balss, tad teorētiski Pīlēnam tagad ir ap 50 balsīm. Atļaušos nesaukt kādus vārdus uzvārdus, kā jūs iepriekš esmu minējis arī jūsu kolēģiem. Mēs drīzumā arī šo publiski paziņosim. To, ka partija dueļos par nākamo valsts prezidentu ir gatava iesaistīties, arī Zaļo un Zemnieku savienība un nepieciešamības gadījumā nodrošināt savas frakcijas izšķirošās balsis, liecina tas, ka partija vismaz pagaidām vairs neplāno virzīt savu prezidenta amata kandidātu. Mēs vēl īsti līdz galam nezinām, kāda būs parlamenta vispār loma tajā un opozīcijas loma, tā ka šie jautājumi būs kļūst skaidrāk, tad arī mēs pieņemsim lēmumu. To, ka sākušās dažādas neformālas sarunas un arī kuluāru paslēpes, liecina opozīcijas ierosinājums nākamo valsts prezidentu vēlēt aizklāt. Saeima gan šo partijas Latvija pirmajā vietā iniciatīvu noraidīja. Es katrā ziņā redzu šobrīd daudz vairāk ieguvumu tam, ka prezidents tiek ievēlēts, līdz kamēr prezidenti ievēlas Saeima un nevis tauta, jo es esmu par tautas vēlētu prezidentu. Šādām vēlēšanām ir jābūt aizklātām. Pirms 4 gadiem līdzšinējo valsts prezidentu Egilu Levitu amatam kā pirmie virzīja Nacionālā apvienība. Tagad partija vēl par šādu soli nav paziņojusi, bet partneru viedokli gaida arī jaunā vienotība. Kāpēc jūs viņu tagad nevirsat atkal jau šobrīd? Nu, tāds ir kopumā tas lēmums. Nu, es varbūt arī nevarēšu komentēt, jo es neesmu Nacionālās apvienības valdes loceklis. Es esmu frakcijas priekšsēdētāja vietnieks. Nu, tā šobrīd tā politiskā situācija valstī tāda ir šajā jautājumā. Ir esošais valsts prezidents, nu, kā mēs tātad sagaidām arī, vai piemēram Nacionāla apvienība, kā iepriekš būs pirmie, kas viņu piedāvās izvirzīt, tad balstoties uz to jau arī varēs konkrēts lēmums pieņemt. Lai gan neoficiāli izskanējis, ka progresīvie prezidenta amatam varētu izvirzīt Saeimas deputātu Andri Sprūdu, frakcijas deputāte Skaidrīta Abrama, paužot personisko viedokli, norādīja, ka prezidenta institūcija jālikvidē. Šīs funkcijas, protams, pārskatot Satversmi, var ļoti mierīgi pārdalīt, un Latvijai tas būtu arī zināmā mērā varbūt izbeigtos šīs diskusijas, kurš ir cienīgs, kurš nav cienīgs, vai tam ir atkal kaut kāds kauna traips biogrāfijā, vai tam nav. Man šķiet, ka tas atrisinātu arī daudzas problēmas ar iedzīvotāju vidū, jā, lai nebūtu arī šīta šūmēšanās. Atgādināsim, ka kandidatūras valsts prezidenta amatam jāiesniedz no 9. līdz 13. maijam. Nākamā valsts prezidenta būs jāizraugās Saeimai 31. maijā. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.